Tātad, kā Dāvis minēja, šodien un rīt Rīgā notiks Eiropas Savienības un Amerikas Savienoto Valstu tieslietu un iekšlietu ministru tikšanās. Jautājumi, kas ministriem jāizskata, saistīti gan ar cīņu pret terorismu un radikalizāciju, gan tiesiskuma nodrošināšanu. Tāpat tiks spriests, kā Eiropas Savienība un ASV varētu sadarboties nelegālo imigrantu kontrabandas apkarošanā. Vairāk jautāsim Latvijas iekšlietu ministram Rihardam Kozlovskim. Labrīt! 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 Kā tad konkrēti Eiropas Savienība un ASV var sadarboties, lai apkarotu nelegālo imigrantu kontrabandistus? Nu, vistiešākajā veidā, kā mēs zinām, tas ir viens no virzieniem, ko Eiropas komisija iezīmēja, ka tieši kontrabandistu tīklu apkarošana un tas ir sadarbība gan ar trešajām valstīm, gan tā skaitā ar ASV, kā Eiropas strateģisko partneri. Arī viņiem ir pieredze šajā jomā diezgan lieta. Vai no šīs sanāksmes var gaidīt arī kādus konkrētus lēmumus? Nu, lēmums nē, bet faktiski tas mērķis ir tāds, ka mūsu sadarbība Eiropai kopumā balstās uz tā saucamo deklarāciju, kas tiek parakstīta sadarbībai uz 5 gadiem. Nu, mērķis ir panākt kopīgu paziņojumu, un kopīgu šādu paziņojumu, lai mēs varētu šādu veidu dokumentu noslēgt, un nu, mērķis būtu tiešām Rīgas deklarācija par turpmākajiem 5 gadiem sadarbībai tieši tieslietu un iekšlietu jomā. Starp Eiropu un ASV. Vēl par nelegālo imigrantu kontrabandu parunāsim. Vai šī brīža situācija jūsuprāt liecina par to, ka arvien aktīvāk Eiropai arī nepieciešama ASV palīdzība šo imigrantu kontrabandas apkarošanā? Nu, pilnīgi noteikti tas tika runāts, ka ne tikai Eiropas iekšējie resursi jāizmanto, bet ļoti liela nozīme tieši ārējai dimensijai, un tas ir gan ASV, un tas ir mūsu strateģiskais partners, kā es teicu. Un arī pietiekam nopietniem resursiem, un es domāju, ka viņi arī izprot šo problemātiku, jo attiecīgi arī viņiem ir pietiekami daudz bēgļi, un kurus viņi ir uzņēmuši. Kas ir tas, ko Eiropa sagaida no Amerikas Savienotajām valstīm? Palīdzību ar dažādām tehnikām vai cilvēku resursiem? Es domāju, ka pirmkārt, nu, tas būtu ideāli jau būtu, kad šīs izcelsmes valstis, kas ir pašlaik tās karsties, karstie punkti, ka mums būtu vienotas kaut kādas sadarbības operācijas, kā tas ir piemēram Eiropā, kad Frontex ietvaros, tas ir nu, tas būtu tas ideālais mērķis. Bet skaidrs, ka nu, būs diskusija, un es domāju, ka pēc tam mūsu mērķis, es domāju, ministru līmeni mēs būtu iezīmējušos kopīgos nu, kopīgos sapratu un virziens, un tālāk tas jau būtu nopietnas darbs ekspertiem. Jā, kā zinām, tad arī pasaule arvien vairāk radikalizējas un svarīga ir laicīga terorisma draudu novēršana. Kā iespējams stiprināt šo te sadarbību starp Eiropas Savienību un ASV? Nu, tas jau ir faktiski šī sadarbība noteikti tieši, ja mēs runātu par stiprināšanu. Arī ASV pusi ļoti uzsver un gaida no Eiropas šo pasažieru datu reģistra pieņemšanu, kas būtiski arī atvieglotu kontroli par aizdomīgo šādu tie ārvalstu kaujinieku pārvietošanās kontroli un virsni citu mehānismu. Un šajā pasākumā piedalīsies arī aģentūras tāds kā Europols un Frontex, kas tieši ir iesaistīti. Un nu, ļoti daudz dažādu procedūru. Un nu, līdz ar to tieši ārvalstu kaujinieku, kas esmu jautājis savam kolēģim ASV iekšlietu ministram, viņš ir teica, ka jā, ka faktiski viņi arī tā iekšējo ASV tādu draudu redz šo tieši fenomenu ārvalstu kaujinieku. Kozlovskungs, vēl noslēgumā pavisam īsi, vai ir vēl kādi svarīgākie temati, kurus jūs gribētu iezīmēt kā šodienu sapulces svarīgākos? Nu, tur būs skatāt gan tieslietu, iekšlietu jomu, tad pirmkārt, protams, arī mēs varētu personu datu aizsardzība, migrācija, robežu kontrola, šājumieroču praksa, kontrole, nelegālās aprites kontrole, naudas atmazgāšana, terorismu finansēšana, kibernoziedzība, narkotika apkarošana. Nu, šādu veidu virzību papildus tiem pamatminētajiem. Daudz jums jāizrunā un tāpēc arī vēlam veiksmi un nepagurt šajās garajās sarunās. Paldies par sarunu. Labi, paldies. Paldies. Jums,